Nu, kopējais cipars pagājušajā gadā 330, es domāju, ka arī šai sezonā būs 300. Jā. Kā to var salikt kopā? Kā tas saka moderni korelē ar Latvijas hokeja sistēmu? Es domāju, ka tas nekā nekorelē. Ja nu korelē, tad varbūt tie, kas Aigara Kalvīša dēlu un Valentīna Bļugera dēlu karjeru iespaidā uz Ameriku aizbrauc un tiek studēt Amerikas augstskolās, ja? Tas varbūt ir kaut kāds. To ir vairāk nekā tajā 8.–9. Gada sezonā? To ir vairāk studenti? To ir vairāk. Šogad ir kādi 12-14 studenti Amerikā. Un no tiem ir kādi 10, kas ir būtībā pilnu apmācību. Ar hokeju nopelnījuši pilnu stipendiju? Ar hokeju nopelnījuši. Nu, nevarbūt visi, bet nu, tu jau pats zini, tev māsi tur bijusi. Jā, protams. 30 līdz 50 tūkstoši dolāru gadā viņi nopelnījuši. Jā. Tad viņš 4 gadus studē, nu, tad viņš ir nopelnījis vai nu 120 vai 200 tūkstoši ar savu hokeju. Viņš ir nopelnījis jau amatu. Amatu, jā. Profesiju. Amatu arī, jā. Profesiju. Jo hokejs tajā brīdī nopelna sev plānu B, vai ne? Tā var teikt. Jā, nu šai ziņā es Aigaram Kalvītim piekrītu pa 110%, ja puika ir tāds, kurš var tikt Amerikā universitātēs studēt. Jā. Kaut vai tā būtu arī, kā tas iznāk NCAA 2, jā? Jā, otrā divīzija. Kur kaut kāda daļēja apmaks ir. Šis ceļš ir ejams. Mm-hmm. Kas ir ejams tiem, kam, piemēram, nu, 10 gada vecumā ģimenes sāk plānot? Nu, tur jau jāskatās ir... Ar man ļoti, tas ir ļoti interesanti. Mums visu laiku mainās, mums visu laiku moda mainās. Zviedrija visu laiku ir faktiski augšgalā. Jā. Mēs jauniešu vecumos mīlam Zviedriju. Es to pārtraukšu. Tad hokeja leģionāri ģeogrāfija šo sezonu, tad latvieši, mēs piecinieki esam nosaukuši. Mēs esam daudz valstīs. Bet Kanādā 90, Zviedrijā 42 latvieši hokejisti. Lielbritānijā 27, Šveica 25, Vācija 19. Tad mode atgriežamies pie stāsta. Nu, Lielbritānijā kādi 12-15 ir acīm redzot mūsu emigrantu bērni. Atvas. Jā, kuri spēlē no U15 līdz U20. Jā. Šveicē faktiski tie visi ir vai nu profesionāļi, vai tie, kur gatavojas kļūt par profesionāļiem. Un es zinu, ka tu man prasīsi pa naudu. Jā. Nu, neprasīšu, bet neprasīšu. Ja tu būs prasījies, lūdzu. Nu, es esmu dzirdējis, ka Šveicē gads izmaksājot apmēram 10 tūkstoši eiro. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.